EHR. Divi metri muskuļu precizitātes. Jā, kā tu grūti bortā? Labāk nevajag. Nu, lūdzu. Labāk nevajag. Atļāva vairākas reizes nobučot. Žēl, ka tikai vienu reizi ielika, bet bija forši. Pēdējo reizi izmaksāja 2000 eiro. Champion status, the baddest. Anything they throw with me, I'm a ravage. Cool wanted, I pay dues on it. Tu skaties YouTube šovu SHL jeb Super Hits līga. Lai uzzinātu, kā mums ir gājis iepriekšējās reizes, es aicinu tev noskatīties 4 iepriekšējās sērijas. Ja tu tās esi jau redzējis, liels paldies tev par atbalstu, bet tu zini, man ir ļoti nepieciešams tavs atbalsts vēl vairāk. Tāpēc kačāsim algoritmu kopā. Piesako EHR YouTube kontam, spied like tā sirsniņa pašā stūrītī. Ja viņi ir sarkani, tu esi izdarījis savu darbu, tas, kas mums ir ļoti, ļoti svarīgi. Lai tu mums palīdzētu, es zinu, kā es tev atgādināšu. Es uzlūkšu krekliņu ar uzrakstu algoritmus. Superhits līgā joprojām cīnās hokejs ar mūziku. Kā mums iet? Dažādi. Ir citreiz vadībā hokejs, citreiz vadībā ir mūzika. Kā mums veiksies šodien, to mēs jau pavisam drīz redzēsim. Jo pie manis šodien ir viesos divi super interesanti cilvēki. Mūziku šodien pārstāv jaunās paudzes romantiķis ar ledus zilām acīm, kas spēj izkausēt jebkuru mūziķis Aivo Oskis. Hokeja pārstāv spēlētājs, kuru mamma, vedot uz pirmo treniņu, nejauši sajauca durvis un ieveda ledus hallē nevis basketbola laukumā. Miļās mammas, dariet tā vēl. 2 metri muskuļu precizitātes un azarts Dinamo Rīga aizsargs Roberts Mamčits. Izskatās, ka jums ir labs garstāvoklis. Jā. Man arī. Vai jūs esat savā starpā jau pazīstami? Jā, mēs esam tikušies jau. Prieks dzirdēt, tad mums būs vēl vieglāk šī reize. Mazāk sāpīga. Robert, pastāsti man lūdzu par sevi. Tev šī Dinamo sezona nav nekāds jaunums. Tu jau tur esi tāda stabila vērtība. Bišķiņ jau esi pavadījis kopā ar saviem komandas biedriem uz arēnas Rīga ledus. Tev ir ļoti raksturīgs tavs spēka paņēmiens, tā stiprā puse tavējā. Tie 2 metri muskuļi izceļās ik pa laikam. Klau, parādi man savu spēku paņēmienu. Uz mani. Uz tevis? Jā, kā tu grūti bortā? Labāk nevajag. Nu, lūdzu. Labāk nevajag. Nu, tad uz Aivo? Paņem bortā, jā. Uz Aivo? Paņem. Man ir apdrošināšanas polise, mēs varam to izdarīt. Nē. Uz 50%. Labi, bet man interesē, cik spēcīgi tas ir, jo tas zin, ka maksā diezgan daudz naudas, vairāk 100 eiro maksā tavs grūdienas bortā. Nu, pagājušajā sezonā tev bija? Pēdējo reizi izmaksāja 2000 eiro. Ātrāc! Ja godīgi es par to lasīju vienā rakstā. Klau, par basketbolu, tev 2 metri ir nu, diezgan nu, daudz, daudz priekš hokeja arī. Hokejisti vairāk nav tik, nu, liela daļa hokejisti ir īsāk, būsim godīgi, jā? Kā tev ir ar basketbolu? Tu kaut ko dari tajā lauciņā vai ne? Bērnībā biju spēlējis ar māsu. Māsu bija gājusi basketbolā. Un vienkārši ar viņu pagalmā mētējām bumbas kaut ko tā. Bet tagad? Nē. Bet tu priecājies, ka tomēr mamma tās durvis sajauc? Protams. Forši man arī prieks par to iet. Aivo, man neliek mieru tavs mūzikas videoklips dziesmai Krūze. Jo kā galveno varonu tu esi izvēlējies Portugālē dzīvojošu brazīlieti. Jā. Es atvainojos, kad latviešu meitenēm būs lokāli. Nu, kad man būs iespēja. Ja tu vēl neesi paspējis noskatīties pirmo video, pašiem nemanot, tur ir latviešu meitene ļoti skaista. Bet man īsē par Krūzi, par tavu svaigāko jaunumu. Nu, tur vajadzēja kaut ko pikantu, vajadzēja meiteni, kur var izspēlēt tās emocijas. Mēs arī varam. Es noteikti varu. Nu, labi, labi. Ļauj man pierādīt kādreiz to lūdzu. Ok. Bet vienkārši šajā reizē man jau bija ieplānots šis brauciens uz Portugālu, un tad mēs atradām šo meiteni tur. Tas nav tāpēc, ka mēs nevēlamies latviešu meitenes. Kā ar temperamentu? Jo mēs esam mazlietiņa augstāks, mums tuvāks ir ledus, kā ir tajā pusē? Tur ļoti karsti. Tur karsti tā meitene tiešām deve ļoti daudz no sevis. Un atļāva vairākas reizes nobučot. Žēl, ka tikai vienu reizi ielika, bet bija forši. Vismaz izbaudīja. Bija. Cik laiks nepieciešams tādam klipam vienam, lai uzfilmētu? Nu, šo klipu mēs uzfilmējām vienā dienā. Tā kā sagatavošanās laiks nebija tāds ilgs.
Tu strādā pie kaut kā jauna. Kas jaunas mūzikā mums drīzumā būs uz rudeni? Būs kaut kas varbūt ne tik dinamisks, vairāk tāds pārdomām. Kaut kas uz pārdomām vērsts, bet vēl nevaru atklāt, jo es vēl līdz galam neesmu izdomājis, kura tieši būs tā dziesma, jo vairākas ir sarakstītas. Nu, meitene, mēs zinām, tā varētu šoreiz būt es. Labi, labi, es tev ļaušu. Zatiet, es neizdarīšu spiedienu pret tev, bet, ja tu zini, es esmu vienmēr gatava. Superhits līgas pirmais periods var sākties. Šoreiz viss tikai par hitiem, kas skan EHR Superhits. Es jums izstāstīšu nosacījumus. Jums priekšā būs videoklips katram savs maziņš fragments. Apturēsim klipu un jums būs jāuzmina, kas notik tālāk. Uz kā mums trikurs sāks? Jā. Tā, labi. Stiprākais, tu biji stiprākais, tu biji vajākais sāk, jo tāpēc, ka tomēr mūzika ir jāprāt hokejam, kā mēs to darām. Tieši tā. Aivo, pirmais videoklips tev, Katy Perry, Hot and Cold. Atbilžu varianti, 4 atbilžu varianti. Okay. Tātad, kas notika tālāk? Atnāk īstā līga un sāk kauties. Līgavains sāk panikot, jo nevar izvēlēties, kuru ņemt. Visi sāk spēlēt beisbolu. Vai pēdējā sērijas čovā The Bachelor neviena meitene nesaņem rozi? Kā tev šķiet, kas notika tālāk? Pirmais vai otrais variants? Man vajag vienu. Roberts, zini, ja tu zini, nesaki, bet nu, tev ir kaut kādu nojaut, kas notika tālāk? Nē, bet es domāju arī vai nu pirmais vai nu otrais. Labi, bet... Kas bija otrais variants? Otrais variants līgavaini sāk panikot, jo nevar izvēlēties, kuru ņemt. Pirmais variants. Labi, tev atbildi ir pieņemta. Pārbaudam. Un tev atbildi ir pareiza. Jūs esat precējušies? Nē, vēl ne. Kā jums izskatās šāds līgavs? Stilīgi. Katram savu. Un katram vairāks. Labi, ejam tālāk. Roberta, tagad ir tava kārta. Tu paskatījies, kā to dara. Mazliet viņa palīdzēja Aivo. Es nezinu, vai Aivo to palīdzēs, redzēsim. Bet tev būs video no mūzikas klipa Akon Smack That featuring Eminem. Didn't think I saw creeps up behind me and she's like, yeah. I'm like, I know, let's cut to the chase. No time to waste, back to my place. Bust from the club to the crib's like a mile away. I'm more like a palace shallow. Viss atdošu varianti. Tātad, kas notika tālāk? Aizgāja pie Parises ielikt dolāru šortos. Man gan vairāk tās izskatās pēc apakšbiksēm. Aizgāja iemācīt Parisai tverkot, met glāzi un sasit bārds poguli, vai aizrās un sāka klepot? Nu, tverkot viņš toču neaizgāja. Aha, okay. Tad ko? Aizrās un sāk klepot, tas arī atkrīt, es domāju. Loģiskā domāšana. Nu, tātad tevi vēl tagad... divas versijas, vai tajās apakšbiksēs ielikt dolāru, vai met ar glāzi un sasit? Es domāju, ka trešais. Ka viņš ir meti glāzi un sasit bārs poguli. Labi, skatāmies. Ļoti labi! Tā tava stratēģija brīnišķīgi strādā. Tā, ejam tālāk, Aivo, tava kārta, un yeah. Tavs klips ir Limp Bizkit Behind Blue Eyes. Just seems to be a half hour, only lonely, my love. Kas notika tālāk? Tātad ārste paprasa nodot urīna analīzi un pilno asins ainu. Abi sāk skūpstīties, vai ārste pajautā, par ko sūdzaties. Ārste palūdz, pasaki ā, un iedod pacientam ledeni. Kā tev šķiet? Abi sāk skūpstīties. Tu esi redzējis klipu? Nē, vienīgais loģiski. Jo, es redzu, nu labi, pārbaudam. Ļoti melanholisks klips. Ejam tālāk. Roberta, tava kārta, tavs mūzikas klips. Pēdējais, The Killers, Mr. Brightside. Mm.
atbilžu varianti. Viens no spēlētājiem iesaka šo pataisīt mazliet interesantāk un spēlēt striptīz dambreti. Otrs spēlētājs arī atbild ar buču. Viens no spēlētājiem noslauks sviedras un palīdz ieslēgt kondicionieri. Vai viens no spēlētājiem dusmās apmet otrādā galdu. Tavs atbilžu variants? Ceturtais. Spēlētājs dusmās. Gan labi, pārbaudam. Gan vēl kaut ko. Brīnišķīgi punkti arī tavā pusē. Ļoti labi, jo tev bija tāda stratēģija visu atmest un tad vienkārši šaut. Aizdomīgā kārtā jums ļoti labi gāja ar mūzikas videoklipiem. Un rezultāts pagaidām ir 2 punkti mūzikai un 2 punkti hokejam. Tagad jums būs audio fragmenti un skanēs populāri hiti reversā. Būs Jāmin, būs atkal Jāmin, Roberts jau domā, o nē, nē, nē. Bet Zoe, tev labi ies. Tev ir loģiskā domāšana. Vairāk daudz mūzika klausos, man liekas, lai. Klausies daudz? Jā. Ideāli. Tas ir tieši tas, kas mums vajadzīgi. Tu klausies, viņš dzied. Vienkārši ideāli kompānija nolasīsies. Pirmā dziesmā, ja zini atbildi, paceļam roku. Mēģinam. Rihanna Umbrella. Pārbaudām. Tagad tavu kārt es ceru, ka arī tev būs tik vienkārši, bet tu esi diezgan liels spečuks mūzikā. Neskatoties uz to, redzēsim, ka tavu speciāli tu cits. Es zinu, bet es nezinu nosaukumu. Kaut kur Nels Galiņa ir atbild, ja? Jā, bet es zinu to melodiju. Tur bija sievieta un gan vīrietis, man liekas. Palūd, lai tev palīdz. Zini? Man liekas, ka tas ir Chris Brown. Ja tu esi gatavs, lai hokejs vinē, tu var viņam teikt, jā. Chris Brown kopā ar meiteni, man tā tikai liekas. Ok, jā, nu, ja tu gribi, lai hokejs vinē, tu palīdz, jā. Nu, es iedotu, kāpēc nē? Chris Brown. Labi, es iedošu pareizo versiju, lai saprastu, vai tas ir Chris Browns vai nav. Jā. Ļoti tu. Tieši šito. Chris Browns. Nu, nē, nē. Tātad šis bija Eminem Sweeting Dido Stan. Tu biji to tā kā domājis? Jā, jā. To es arī biju domājis, bet es punkt. Aizmirstu, ka... Labi, ejam tālāk. Aivo, tava kārta dziesma reverse versijā. Hits. Es ar šito. Beyoncé, Crazy in Love. Mēs speciāli tev ielikām tāds ieglāks variants, jo... Man liekas, mūziķi parasti neko no mūzikas nesakot, ne? Cool. Un Jay-Z vēl. Perfekti. Perfekti, tava atbilde ir pareiza. Robert, tava kārta. Tā ir Gwen Stefani. Jā. Nu, nē. Draugs, miļais, nu vēl kāds sievietes. Kylie. Bet izdomā dziesmu. Nu, palīdz. Šies, tu iedod tagad vienu pirkstu. Man tā šķiet. Tā Britney Spears nebija. Es nezinu, kāds ir nosākums. Ņem to atbildi, tev būs yeah. Kylie Minogue. Yeah. Jā, tātad Roberta atbilde ir Kylie Minogue. Un dziesmē? Can't get you out of my you. Head. Yeah. Punkts Robertam. Bet pārbaudam, vai... Pareizi. Ļoti labs. Ļoti labs. Pečuks mūzikā. Spēles rezultāts līdz šim brīdim ir tikpat kā neizšķirts. Mūzika 4 punkti un hokejs ir gandrīz vai vadībā ar 3 punktiem. Tagad būs ļoti interesanta daļa. Punkti netiks piešķirti. Ļoti labi. Piektās spēles otrais periods. Laužam ledu, jā vai nē. Vai esi palicis kādam parādā? Par naudu, es domāju, ja? Uz neatdošanu? Parādā. Vēl aizvien parādā? Parāds būs jāatdod, parāds nav brālis. Vai esi kādreiz bijis uz vaksāciju vai noskūs kājas? Hokejs neskūj kājas? Nē. Tiešām? Nē. Ok. Vai esi atradis savu sirmu matu? Jūs tiešām esat meklējuši sirmas matus? Man ir pilns. Jā. Ok, nevar redzēt ļoti labi izskatās. Vai esi kaut ko pirts cintīm preču veikalā? To var izdarīt arī AliExpressā, jā. Vai esi flirtējis ar nepazīstamām meitenēm? K-
Kā vēlreiz? Vai esi flirtējis ar nepazīstamām meitenēm? Tādām kā es, jā. Aha. Vai esi saticies ar divām meitenēm reizē? Labi. Cik meitenēm tu esi saticies? Divām. Kāpēc tu nesaticies ar divām? Ar vienu tikai. Tas vienkārši laika trūkuma dēļ. Vai esi aizmirsis meitenes vārdu randiņu laikā? Kā portugālietai vārds? Portugālē dzīvojušajā brazīlietai? Bianca. Vai esi kādu stalkojis soctīklos? Tā nav stalkošana, tā ir vienkārši informācijas kaut kāda ievākšana. Tā ir stalkošana? Kas ir stalkošana? Tas vienkārši apskaties bildes, ko dara, cik ģimenes locekli vai ir suns. Kur dzīvo, kur var satikt, jā? Kur var sagaidīt? Es tas ir mūsdienīgs. Vai draugs vai nav? Vai pārbaud, kurš noskatījies tavas stories? Es arī pārbaudu. Citrē, ja ir īpaši. Es arī pārbaudu. Mirkli. Zemgus Girgenson. Es redzēju, ka tu skatījies manas Instagram stories. Vismaz vienreiz tā točna bija. Lūdzu, es tik jauks un izdar to vēlreiz. Es tiešām ļoti, ļoti priecātos. Paldies! Esam atpakaļ. Vai tavā playlistē ir dziesmas, par kurām kauns? Kas lūdzu? Nu, kauns. Nē, tik muzikālā galva. Mhm. Kuras tās ir? Kaut kāds krievu vecās vispār. Tad no kaut kādām kinofilmām? Jā, kaut kāds. No kaut kādi hiti tādi estrādes? Jā. Interesanti. Vai tev ir bijis sexy time publiskā vietā? Es iesaku tev pamēģināt, bet lai mēs zinātu, kur Aivo, kur tas tev ir bijis? Uz terases. Bet es neteikšu, kurā vietā. Žēl, jo tad vismaz Roberts zinātu, kur viņam iesākt. Kāds no jums būs laimīgais? Mēs dosimies tur, kur Roberts tev ļoti patīk. Tu tur pavadi daudz laika. Arī man tur ļoti patīk. Un Aivo, es ceru arī, ka tev tur patiks. Jo mēs dosimies uz arēnu Rīga. Es tur būšu tiesnesis. Mēs uzrīkosim vienu jautru spēli ledus laukumā. Bet pirms tam es gribu uzzināt, kad bija pēdējā reize, kad jūs bijāt uz slidā. Vakar bija uz ledus. Treniņš mums bija. Aivo, kā tevi? Es kaut kādus divus gadus atpakaļ lidotajā hallītē. Publiskajā slidotavā? Jā, ar pingvīni. Es arī gribētu es arī gribētu pamēģināt. Aiziet. Es gribētu tev smuka pudeli. Kas tur iekšā? Jā, kaut kā dopingu lieto. Jā, jā, dopingu kaut kā man liekas vajadzētu. Tagad es būšu tiesnesis. Man šeit ir iekšā proteīna kokteils, kas man ļoti labi garšo. Es esmu pamēģinājis šodien vaniļas. Tā, no kuras iet tā. Es šodien esmu pamēģinājusi Oriflame Wellness Natural Balance Shake kokteilu proteīnu kokteili, kas ļoti, ļoti labi garšo. Man patīk vanīs garša, ir vēl arī zemiņu čokolādes. Es pat gribētu īsmās samiksēt viņus kopā. Ja jums ir interesi, es noteikti tad pastāstītu un parādītu, kā to daru, jo šis ir ļoti, ļoti foršs. Tāds dzēriens no rīta, vakarā, pa vidu. Un es ļoti, ļoti ceru, ka ar šo es varēšu tikt līdz Robertam uz ledus laukumu. Pretējā gadījumā es palikšu kaut kur nopakaļ, vēl pēc tevis. Šis ir Superhits līgas trešais periods. Es atrodos arēnā Rīga ļoti augstos apstākļos. Šodien šeit būs īpašs challenge. Mūziku pārstāvēs Aivo Oskis un hokeju pārstāvēs Roberts Mamčits. Viņu uzdevums būs tajā pašā laikā viegls un it kā grūts. Mūziķim būs jātrāpa tukšos vārtos ripa no zilās līnijas un hokejistam būs jātrāpa tukšos vārtos ripa no vistālākā punkta arēnā Rīga. No pretinieka vārtiem! Kā mums ies? Aiziet! Aiziet! Garam, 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 garam! No, garam, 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 garam! Tā, hokejs ir vienkārši svaga spēle. Tā, aiziet! 1, 2, 3! Aiziet! Aivo Oskis! Jā! Garam, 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 garam! No! Bet mēs... Kas viņi nevēs pateikt? Jā! Tā, es tev dodu ripu, tu mēģini trāpīt par ripu, bet nemam pa seju. Cik te ir laukums, tu zini? 7? Ok, labi, lai būtu 60 metri. Aiziet! Roberts Mamčič ir dabūjis ripu un taisni vārti! Roberts Mamčič ir iepuvis vienu sasodīt veiksmīgu punktu Superhits līgas trešajā periodā!
Tas tik bija kaut kas. Taisni vārtos. Piektā spēle Superhits līgā ir noslēgusies. Ar rezultātu mūzika – hokejs. Šoreiz uzvarējs ir hokejs! Es aicinu tev sekot mums Facebook lapā un Instagramā, jo tur tu redzēsi to, ko tu neesi redzējis šajā raidījumā. Un jau pēc divām nedēļām pie manas viesos būs jauni mani draugi. Kāds no hokeja un kāds no mūzikas. Un mēs parādīsim, kā lietas īstenībā notiek.